Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vien maz gadžetiņ! Tehnoloģiju rudens raža ir patiešām bagātīga, tāpēc bez papildspēkiem Arti mums neiztikt. Jā, tāpēc šogad iznākušo Steam Deck spēļu konsoli pieaicinājām apskatīt mūsu pašu audiovizuālo redaktoru un videospēļu cīnītāju, kuru klausītāji jūs starp citu jau esat dzirdējuši pie mums videospēļu apskatu raidījumā. Tas ir neviens cits kā mūsu kolēģis Arnolds Auziņš. Pirms Arnolds dod savu ieskatu šajā spēļu konsolē, īsais ievadiņš, lai saprastu, par ko ir runa. Steam Deck ir tad spēļu konsole, rokās turama spēļu konsole, paliela, kura ir sajūgta kopā ar Steam spēļu bibliotēku. Bet tāda diezgan daudzpusīga. Tie, kam patīk ķimerēties ar programmu, tur viskalāk kāds brīnums šeit var dabūt gatavs. Paliels ekrāns, joystika, pogas, bet man šeit, ka es jau sāku apskatīt šo gadžetu, ļausim to darīt Arnoldam. Jā, jāpiebilst, ka šo spēļu konsoli mums neviens apskatam nepiešķīra. Apskatu veidojam no pašu līdzekļiem, līdz ar to arī, protams, tas ir pilnībā neatkarīgs un neapmaksāts. Laiks apskatam, klausīsimies mūsu kolēģi Arnoldā. No sākuma man pārsteidza salīdzinoši lielais izmērs. Ja jau tas ir domāts pārnēsāšanai un mobilē spēļu spēlēšanai, somā tas aizņemtu diezgan ievērojumu vietu. Izmēra ziņā jāpiemin, ka ir arī gana plāns, gan arī kā telefons ar kārtīgu vāciņu. Citādāk salīdzinājums izmēram platumā līdzīgs klaviatūrai ar 60% izkārtojumu. Par uzbūvi man nebija nekāda iebilduma. Uzbūve pēc sajūtas ir laba, līdzīgi kā ir citiem spēļu kontrolieriem. Dzesētais pieņemamā skaļumā patīk, ka ir vairākas opcijas. Tu var lietot pogas, joystikus, jeb kursors virs. Tu var lietot skārienjūtīgos laukums, kapeli un arī pašu skārienjūtīgo ekrānu. Ekrāna un skaņas kvalitāte arī ir pieņemama, ņemot vērā tā izmēru. Ekrāns gan spilgts, lai lietotu saules apgaismojumā. Ir pat papildus pogas kā advancētiem spēļu kontrolieriem. Tās atrodas konsoles aizmugurē, bet tos sanāk nospiest ar pirkstu galiem, kas varbūt neērti. Pēc ilgākas spēlēšanas rokas nedaudz piekūst no konsoles turēšanas, jo roka pozīcija ir fiksēta, un iespējams tajās vietās, kur konsole tur visvairāk ar rokām, varēja būt vai nu citādāka tekstūra, līdzīgi kā piemēram Xbox kontrolierim, vai varbūt gumijota virsma, lai neslidētu. Vai gribētos interesantāku krāsu kombināciju, ne tikai melnu? Varbūt, bet tas ir tikai subjektīvi. Cik ir redzēts internetā, tad citi lietotāji ir aplīmējuši vai pat aizvietojuši pogas un virsbūvi, lai padarītu vairāk personalizētāku. Bet tomēr šīs ierīces galvenais jautājums, kā ir uz tās spēlēt spēles. Tie, kas ir pazīstami ar Steam spēļu katalogu, tad zina, ka tā ir ļoti plaša un pieejama, ar ļoti dažādu žanra, veida, lieluma un sarežģītības spēlēm. Tas nozīmē, ka šai ierīcei ir liels spēļu katalogs. Bet, ja tās ir apstiprinātas ar Steam Deck, jā, šeit ir viens neliels bet, jo lai arī spēles ir ļoti daudz no kā izvēlēties, spēlēm tomēr jābūt apstiprinātām. Ar zaļu ikonu ir spēles, kas jau ir notestētas un apstiprinātas, kad tās strādā bez jebkādām problēmām. Ar dzeltenu ir spēles, kam kāda funkcija var arī nestrādāt un var nākties meklēt risinājumus, kā to labot, un tad ar pelēko ir spēles, kas nav vēl šobrīd atbalstīts vai testētas. Piemēram, Batman Arkham City testēšanas laikā bija pie pelēkās zonas. Man neizdevās palaist. Tumšs ekrāns, lai arī fonā dzirdēja, ka spēle ir palaidusies. Vēlāk redzēja kādu video internetā, kur kādam bija izdevies palaist, pamainot uzstādījumus, bet šo es neizmēģināju. Session, skateboard simulācija ar dzeltenu ikonu. Man izdevās palaist un varēja mierīgi spēlēt. Kaut kādos brīžos skadri sekundē nokritās, tas iespējams skaidrojams ar to, ka spēle ir agrīnas piekļuves versijā. Uzspēlē vēl viņu pašu veidoto spēli Desk Job ar Portal spēles piegaršu, kas ļauj notestēt visas ierīces funkcijas un pogas. Vēl arī Rise Son of Rome pamēģināja, kam bija zaļā ikona. Šai spēlē nekādu problēmu. Kopumā es vairāk redzu, ka uz šīs konsoles vairāk tiktu spēlētas tādas mierīgāka rakstura spēles, piemēram simulācijas, piedzīvojumi vai autobraukšana. Piemēram, asākas spēles varētu likties nepiemērotākas, piemēram ar šaušanas elementiem. Es saprotu, ka šī ierīce ir spējīga uz daudz ko, jo tas principā ir mazs un jaudīgs dators. Interneta dzīlēs ir redzēts, ka ar to spēlē spēles tiešraidē vai straumē mūziku un filmas. Es šo dimžo nenotestēju, es vairāk gribēju saprast, cik viegli ir lietot šādu pārnēsājumu datoru videospēļu spēlēšanai.
Un šeit, protams, ka prieks, ka tehnoloģijas attīstās un šādas ierīces sāk kļūt aizvien vairāk pieejams. Ir tādi konkurenti jau Aineo, Logitech drīzumā iznāks arī ar savu, daudziem ļoti zināms Nintendo Switch, bet tā jau cita ir konsole. Bet kopumā uzskata, ka šīs tomēr ir nišas produkts. Steam Deck ļauj spēlēt pārnēsājumā veidā, bet ne uz ilgstošu laiku. Grūti iedomāties, piemēram, spēlēt liela budžeta spēli, braucot sabiedriskajā transportā, vai vienkārši laiku kavējot ceļojuma laikā. Jo šīm ierīcēm lielākā problēma būs ar bateriju, kas šo visu iespējams ievelk vienos vai otros vārtos. Uz īsa spēles sesija ar nedaudz samazinātiem uzstādījumiem var šo ierīci lietot. Ilgstošai spēlēšanai tas būs apgrūtinoši. Būs jāpieslēdz pie vada, tātad fiksēta vieta, un vads nav tik garš, lai varētu mierīgi iegulties dīvānā. Tam risinājums varētu būt Steam Docking Station, kas ir pieslēgta ar papildus izejām, un to tad var pieslēgt pie televizoru un vēl pieslēgt atsevišu pulti. Bet man šķiet, ka Steam Deck ir vairāk domāts mājas apsākļiem, nevis pārnēsājums Steam katalogs spēlēšanai jebkurā brīdī. Tad rodas jautājums. Spēļu konsolēm vai datoriem ir jābūt pārnēsājumiem vai stacionāriem? Mans īkšs šoreiz ir pa vidu, jo tas ir atkarīgs, kam jūs šo vēlaties. Šis tomēr ir domāts tiem, kam ir gan liels Steam spēļu katalogs, kas plāno īsas spēļu sesijas, kas grib ņemt savas spēles līdzi un ir zinām vieta kādai kontaktligzdai, jo to vajadzēs izmantot, lai pieslēgt klāt pie vada. Paldies Arnoldam par visaptverošo apskatu. Nu, citādāk jau mēs netiktu galā, bet jāatzīst jau, ka man šeit, ka no mums trijiem Arnolds laikam ir tas vislielākais video spēļu cienītājs, vai ne? Bet Rihard, tev arī sanāca paturēt rokās, tu laikam mūs tajā... Es tajā ķēdē biju beidzamais, jā. Apakšējā galā, jā? Kādas tavas sajūtas? Jā, nu, es tiešām lietoju pavisam īsu laiku, mans tas spēles laiks kopumā bija, es domāju, no aptuveni viena stunda, bet es paspaidīju kopumā to ierīci, jo nu, tur bija tiešām, kā jau Arnolds teica, viņi var izmantot dažādiem mērķiem. Es teiktu, ka kopumā man likās gan ērti, bet manam dzīvesveidam tai būtu maz pielietojumi, jo es varu iztaujāties ļoti redzu situācijas, kad es kaut kur vai, nu, braucu kādā garākā pārbraucienā. Nu, tu parasti tas šofers. Ja. Nu jā, es tieši tā, es parasti sēžu pie stūras un tad atkal savukārt, ja es braucu tālākā ceļojumā, jautājums, vai es ņemšu šādu ierīci līdzi. Nu, katrā ziņā tieši priekš manis varbūt šī nebūs tā vislabākā izvēle, bet no otras puses, kā jūs teicu, nu kopumā ierīce gan ērta, un es šeit absolūti piekritīšu Arnoldam, ka manā īsajā lietošanas laikā es arī novēroju, ka konsole bija salīdzinoši, nu tā teikt, ēdelīga, respektīvi pat šajā te īsajā laikā es viņu saņēmu ar nepilnu bateriju, un man viņa izlādējās, tad arī man viņa bija jāliek pie vada, un es arī piekrītu, vads bija īss, es nevarēju sēdēt dīvānā, un bija jāpiebīda krēsls tuvāk kontaktam, lai es varētu paspēlēt šo konsoli, tā kā nu, jā, taisnība. Tur ir risinājums garāks vats, bet nu, es tev saprotu. To noteikti var praktiski mēģināt cienes. Atrisināt, jā, pagarinātā ir izdomāta, tā kā es domāju, ka visam var atrast risinājumu, bet jā, ja stāsti par to, ka tai ir jābūt tādai pārvietojamai konsolei, tad es teiktu, ka tā baterijas darbība ir ierobežota, un tad es nepamēģināju, bet iespējams, ka var ņemt līdzi kādas powerbanks un tad no tām lādēt šo. Nu, es laikam tajā gradācijā esmu kaut kur pa vidu, lai gan es sev uzskatu kā par tādu ritīgu gameri, man šeit, ka es esmu reti, kad jau palicis par tādu svētdienas video spēļu cienītāji, bet tomēr man spēles patīk spēlēt, tāpēc es šo konsoli patiešām gaidīju ar nepacietību. Un jāsaka, ka es laikam esmu arī izaudzis un nedaudz tas ikdienas ritms ir pamainījies, paskaidrošu, kāpēc es spēlēju video spēles, man tiešām patīk. Taču nu es šobrīd piemēram man aktīvā spēle ir Red Dead Redemption Online šīta versija, Westerns tiešsaistē. Sveiciens visiem maniem Latvijas komunas biedriem Mārcim, Kristianam, Rihardam un Eināram, ar kuriem kopā mēs spēlējām. Gribēju uzspēlēt ar viņiem arī caur Steam Deck spēļu konsoli, taču nu, neizdevās, jo šo spēli man neizdevās ielādēt Steam Deckā. Nu, tā ir atvērtā tipa, atvērtās pasaules spēli, kā jau varētu arī tīri tā fiziski ar šo te joystickiem jeb svirām arī spēlēt, jo nu, tas pats jau ir Xbox pultī, bet nu tomēr. Nu, un tāpat bez kaut kādiem apkārtceļiem, jo tādi ir, protams, emulatori, dažādu citu platformu lādēšanas ar trešo pušu lapām, kas var
varbūt nav pats drošākais. Nu, es neatradu ne Grand Theft Auto 5, NHL, Cyberpunk, Mafia 3, Rocket League arī kā neatradu, bet ir redzējis, ka citi spēlē. Nu, arī Star Wars Jedi Fallen Order caur Steam Decku. Nē, bet esot Origin šī te platforma. Katrā ziņā tur jau aiziet tas posms, kur tu sāc ķimerēties un meklēt tos risinājumus. Es atradu gan F1 jauno spēli 22. Gada un arī Star Wars Squadrons, kur var lidināties, bet nu, te es atkal saskārās ar šo mazo niansi, ka šīs spēles viņam ir Xbox platformā, ar to pirkt vēl vienreiz Steam platformā negribējās, bet ir bezmaksas spēles, nav tā, ka tā ir problēma visiem. Nu, tā vietā es starp citu no Richard notestēju, ļoti labi strādā tas pats vecais labais Xbox Remote Play. Tas, protams, ir maz piebildi. Latvijā reģistrēties tu nevari ar Xbox, līdz ar to nu, es konkrēti esmu Anglijas iemītnieks šajā ekosistēmā. Man viss strādā, paskaidrot nedaudz sīkāk, tu pieslēdz Xbox pulti pie telefona klāt, telefons kalpo kā ekrāns un viss notiek mākonī un ar labu internetu savienojumu pat tiešām varēja pat baudīt un dzīvot un spēlēt pilnvērtīgi. Nu, vēl viena interesanta niansa, ko es gan pats neatklāju, šo es dzirdēju Waveform podcastā, liela daļa spēles, kurām ir šī te anti-cheat, jeb pretkrāpšanās programmatūra iestrādāta, Steam nekā vēl nav, jo viņi nav šo te pretkrāpšanās programmatūra iestrādājuši dažādi veidi, kā var krāpties dažādās spēlēs, un tā kā tas nav forši, bojā spēles pieredzi, tad šādas programmas ir, Steam nekā tās nav, tāpēc ir liela daļa no šīm ir, liela daļa no šīm spēlēm nav vēl pie. Nu, grūti ielikt to īkšķi šoreiz. Laikam, ja ir jāliek, es piekritīšu Arnoldam pa vidu, uzspēlēju dažādas spēles, tie skaitā arī Doom Eternal, kas ir šūteris, nu nav mans mīļākais veids, kā spēlēt šūteri, var gan pieslēgt klavietūru un peli, bet tā ir atkal otrs grāvis. Šiem vesel mugursovam ar gadžetiem, jā. Nu, tad jau tas vairs nav tas pats un ekrāns maziņš, pēc kam tas ir vajadzīgs. Līdz ar to katram pašam ir jāizvērtē, vai šī konsola tiešām ir tavām vajadzībām, ja dojoties Ziemassvētkiem, apsverot šo kā dāvanu, tad es ieteiktu noskaidrot, vai tam cilvēkam, kam jūs dāvinat, vai viņam pirmkārt ir Steam spēļu platforma, ja nav, tad reķinties, ka visticamāk kopā ar šo konsoli ir jāpērk vēl kāda spēle, vismaz bezmaksas spēles jāizmanto, jo citādāk jau nu, viens bez otra, kā cimdiņš bez rociņas. Nu lūk, šāds Steam Deck spēļu konsoles apskats. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!